Kalyada, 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 kalyada. Kopu vadītāji vai tāds, kam ir spēks, šeit ienest tos bluķus iekšā un salikt uz gala, jo pēc mūsu tradīcijas pirms bluķi ir slikti ugunī. Mēs teiksim viens otram sveicienus. Bluķus tagad jā, sev, saviem tuvākajiem un visiem. Nesam bluķus te iekšā, mēs viņus atciesim no tiem valdiem. Šeit ir viena vieta brīva, pa kuru var ienākt iekšā. Tālāk. Un būtu labi, ja vadītāji varētu arī palikt pie tā bluķa vilcējiem, pie paša bluķa. Sieniet vaļā un arī uz to, kas jābā likt un tāpkārt aprīvē būt. Šis ir tas brīdis, kad mēs sakam veltījumus viens otram. Un to dara tieši tie ļaudis, kuri gan šajā gadā, gan arī daudzas gadus iepriekš ir beiguši šo savu tradīciju kopšanas darbu. Viņi ir iedvesmojuši citus, viņi ir iedvesmojuši kopu dalībniekus un arī
plašāku sabiedrību, lai šīs tradīcijas mēs uzturētu un koptu. Nu ko, man liekas, ka jau tā 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vēl daži bluķi nāk iekšā. Un mēs sāksim mūsu tradicionālos sveicienus, bluķa vakara sveicienus. Es domāju, ka visi piekritīs, ka mēs pirmo sveicienu sāksim ar nāvi. Mums ir nāve atnākusi arī, bet viņai šajā bluķa vakarā un Ziemassvētkos ir savs uzdevums. Jā, nu tad... Pirms būs sveiciens, bluķis arī tiek pamielots ar īpašu uguns dziru. Lai visiem ir siltas mājas, lai nu kur viņas arī būtu. Kalodo! Un pīķreisa dūri! Tomnieki, jūs esat arī tikuši līdz šeienai atpakaļ. O, tas nozīmē, ka jums ir spēks. Nu tad... Arī jūsu būtu tie pamīlot? Jā. Galadu! Galadu! Kotarito! Kotarito! Kā? Jā, trīs citi. Tā, vienam bluķi vilcējam. Tā, tā, kaza arī ir, protams, pārtesoši vienmēr. Tā, bluķi. Kopiet tradīcijas arī savās ģimenēs, jo šodien bijāt klāt un dariet to arī rīt, parīt un aizparīt ar saviem mīļajiem kopā. Lai to kalado! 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 Šeit arī viens bluķis. Viens bluķis. Pēc kārtīgi vilcei. Jā, lai visiem veselība, nauda un viss pārējais nākotgad arī ir. Kalado! Visiem jāsauc, jā, visiem jāsauc ir kalado. Domīgais vīrs, vai tev arī būs ko? Čigāds domīgais, vai tev arī būs ko teikt? Nav ko skatīties, ka kaimiņam šī bija vajag priecāties par to, kas pašam ir. Un to, kas pašam ir, vajag ne tikai sev paturēt, bet dalīties, tad būs trīs kārt reiz atpakaļ. Kalado! Un arī mazie vilcei ir, tā, rekur ir, tas jau bija viena, jā. Nu tad ļoti svarīgi mazie vilcei, un jau gadiem, jau 10 gadus un vairāk ir bijuši mazie vilcei. Un kā jūs domājat, tie ir tie paši? Nē, tie, kas bija pirms 10 gadiem, tie ir šeit vai savās mājās vai kaut kur, un viņi jau vēl bluķi, un šie ir jauni, bet viņi tāpat arī zinās, ko darīt, nu. Ja ir lēsts, ir vēl tāpēc pasaka, 10 gadi jau lēsts. Jūs to vēsat nemainaties, jā, nemaz. Tā sveiciet. Kalado. Kalado, trīs dūres, uzcitat. Jā, pavēlkat viņu šo pusi, lai var redzēt jūsu bluķi. Nē, saprot, ka smaks jums laikam pa gadu daudz, kas bija sakrājies. Nu, ne jau jums vieniem tikai, jā. Labi. Tāt bluķim arī kaut kas tiek, un sakiet savu. Es domāju, ka visi līdzdarbība, sadarbība, draudzība un laime. Un mieru, jā, visiem, jā. Nu, es... Kalado! Kalado! Tā, nāve, viss. Oh, nu tad, bluķis jūs arī ieraties. Sveiki uz visiem! Mēs šeit esam pirmo reizi un novēlu visiem veiksmīgi nākamo gadu. No nekautīšu uzskas. Jā! Kalado! Kalado! Trīs reizes ar trūri! Pašo tūmos esot notājušies. Droši ir tādi izturīgākie. Nu tā, loķis pamielot. Nāc ne no deja kolektīva, ne no kāda cita tautska kolektīva. Es vienkārši cilvēks, man liekas. Ja otro gadu vienkārši cilvēks Dāvids, ja otro gadu vēlku bluķi, tagad pat ir vēl vairāk bluķīšu līdz mazie, tā kā visiem priecīgs svērts. Kalado! Un citiena dūri! Un sekojiet šim brīnišķīgajam piemēram. Gara takai šogad ļoti ražīgs gads, ja ne? Izdots tikko skaņu albums. Jums būs pat divi, jā, jums Rīgas būtu divi novēlējumi, tā, es arī vairāk uzlēju jūsu bloķi.
Nu tad pasauli virza uz priekšu darītāji, un tie esam mēs visi šeit, kas vilka bluķi Vecrīgā. Tad Kaladu! Pakar. Хай світло завжди перемагає темряву, а добро завжди перемагає зло. Kalado, kalado. Un ko šis vientuļais bluķītis stāv, vai te neviena nav? Kurš te ir bijis klāt pie šī bluķa? Ko? Kurš viņa aizsīk? Man liekas, ka tu nāc klāt. Nu tad lai aust katrs rīts ar gaismu, ar mīlestību. Kalado! Kalado! Nu, mēs esam apgājuši apli, tad mums ir vēl vietas sveiciens. Lai visiem daudz mīlestības. Aha, mīlestība! Kalado! Trīs reizes ar dūri, ja grib, lai piepildās. Bija! Nu tad, paldies visiem sveicējiem, paldies visiem, kas ir ar labām domām klāt šobrīd šajā brīdī, un mēs bluķus liekam ugunī! Kalado! Saucam visi Kalado! Lai piepildās viss labais! Lai taisnība uzvar! Lai spēks! Lai spēks aizsargāt sevi, savu zemi! Lai spēks kop tradīcijas! Lai spēks būt kopā visiem! Lai spēks būt kopā dzimtām! Kopienai, tautai, Kalado! Un tā mūsu bloķi cienīgi ir ieņēmuši savu vietu ugunskurā, bet mēs turpinam šeit Rātslaukumā svinēt bloķa vakaru. Un es aicinu pie mikrofoniem skandiniekus, kuri, kā mēs zinām, kop tradīcijas jau 100 gadus. Un arī dalībnieki tur ir daži jau 100 gadu veci. Bet nemēģiniet tur sameklēt vecus sirmgalvus. 100, tas nozīmē daudz latviešu tradīcijā, mūsu simbolos. Un skandinieki vienmēr ir bijuši daudz, un viņi ir bijuši tie, kuri ir nesuši tradīcijas no tā brīža, kad vēl maz kurš par to zināja, maz kurš uzdrošinājās to darīt. Un skandinieki bija tie, kas uzdrošināja. Un tā bluķi jau uzņem liesmu, un ja kādam ir līdzi arī bērnie vainagi, vai kādas lietas, ko jūs vēlaties ziedot, tad jūs varat ienākt šeit iekšā, bet mēģiniet tikt pa to vienu eju, jo mēs turam šo aplī drošības nolūkos, lai nu, nerastos tāds nepatīkams sargadījumi. Bet tagad jums ir iespēja gan sildīties pie uguns, kuri jau viņš ir gana silts arī šajā ārējā aplī stāvot siltumu. Jūs varat baudīt pēju, un jūs varat klausīties dziesmas un galvenais piedalāties visās rotaļās, dančos, jo, ja bluķa vakarā augstu lec, tad ir kari limi, laba raža, un ja skaļi dzied, tad arī daudz kanošā ir kabatās. Tā kā visiem novēlu to labāko, un turpinam svinēt Ziemassvētku. Andri, mums ir tā, ka mums ir jau lec visus. Jā, tā parasti notiek. Un tāpēc mēs gribam, lai tas viss tā pakāpēs. Tā pakāpēs, Elza.